Mēs šajā konkursā esam kā mēbeles, smejoties atzīst Jelgavas tehnikuma praktisko mācību skolotājs Jānis Stankevičs. Jelgavas tehnikuma audzēkņi profesionālās meistarības konkursā piedalījušies jau no tā pirmsākumiem. Esam atbraukuši ar 6 puišiem, ir 2 puiši no pirmā kursa, ir 2 puiši no otrā kursa un 2 puiši no 4. Kursa. Piedalāmies 4 nominācijās nacionālā atlasē, būvējam skapīti, un krēsla nominācijas 3, ja, mēbeļgalvenie krēsls, galvenie krēsls un būgalvenie krēsls. Ir bijušas olimpiādes, protams, bet konkurss pirmais un pieredze principā ir tikai 1 gadu, nu tādi tieši uz krēsliem. Bet, nu, ir interesanti. Kādēļ tu izvēlējies doties nevis uz vidusskolu, bet uz profesionālo skolu? Nu, sākumā brālis ieteica, lai es tā kā eju uz amatskolu, un tad vēlāk pats tā, ka sapratu, ka labāk patīk ar rokām strādāt, viss kaut kas tāds, nu, interesantāk, tuvāk sirdī vairāk. Es skatos arī senāk. Nu, jā. Jelgavas tehnikums uz dotu momentu ir pārdzimis, tā kā no jauna, no neglītā pīlēna, ir kļūst par gulbu. Un tagad, ieejot jaunajās galvniecības telpās, redzot visu to, kas tur ir, vienkārši tas ir fantastiski. Ja? Mums būs iespēja 4 kārtās nodrošināt koku apstrādi. Rokas instrumenti, rokas elektroinstrumenti, mazā tehnika un grandiozā tehnika, kura sākās ar formāzāģiem un beidzās ar CNC mašīnām un presēm un visu pārējo. Latvijā, nu, Baltijā būs diez vai vēl viena tāda skola ar tādu aprīkojumu. Ja? Tā kā mēs ar to ļoti lepojamies. Mēs aicinām ciemos visus, ja? un galvenais absolvents, kas šogad beidz mācīties, lai brauc pie mums, mācīties, uzņemsim visus, cik vien būs.